Koncertzāles Latvija jubilejas vakarā uz skatuves iepriekš nekad nepieredzēts mūziķu sastāvs. Akordeoniste Ksenija Sidorova, pianists Reinis Zariņš un ērģelnieks Aigars Reinis. Programmā daudz franču mūzikas, nedzirdētas aranžijas un klasika. Šīs bija gan tāds liels izaicinājums, tā kā salikt programmu kopā, lai gan būtu mums interesanti, ka mūziķiem, gan lai šīs svētku vakars paliktu vēl arī drusku akadēmisks, jo mēs katrs no mums nāk no akadēmiskas mūzikas. Klausītājiem dāvanā trīs pirmatskaņojumi. Īpaši šim koncertam jaunus darbus radījuši komponisti Rihards Dubre un Aigars Raumanis un jauna versija Raimonda Tigula skaņdarbam Dodieviņi. Man, protams, vienmēr pārņem tādas emocijas dzirdotās ērģeles. Nu, tas ir tomēr tas tembrs, kā tas skan Ventspils koncerta zālē. Tā tik piesātināts, man vienmēr tiešām pārņem tādas emocionālas trīs. Sīkumos nevar ielaisties, bet man patika viss. Ļoti jauki, ļoti jauki, ļoti jauki, jā. Un pirmo reizi, Ksenija Sidorova pirmo reizi bija mūsu koncerta zālē, un es viņu pirmo reizi dzirdēju dzīvē, jā. Koncerts lielisks. Brīžam likās, ka trīs ērģeles skan. Programma izcila. Jā. Bija, ka uz atklāšanu. Pirms 4 gadiem ļoti, ļoti iespaidīgi zāli jau vienreizēji. Man kā parastajam klausītājam tas bija tik fantastiski. Katrā otrā gabalā bija jāraudas. Nu, man tiešām bija sajūta, ka es esmu kaut kur paradīzē. Un ka tā debesu valstībā tādu mūziku man būs iespēja mūžīgi klausīties. Krāšņi solās būt arī koncertzāles jaunā sezona, un koncertdzīves veidotāji jau sākuši domāt par nākamā gada jubileju. Komponistam Erika Mešenvaldam pasūtināts jaundarbs, kas izskanēs koncertzāles Latvija 5 gadē. Zana Brikmane, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.